Cik no jums ir kaut kāda medicīniska izglītība? Ir viens, divi. Labi, cik no jums ir gājuši kādreiz savā dzīvē neatliekamās medicīniskās palīdzības kursus? Ok, cik taisaties iet? Kas vakar bija balsot? Labi. Un esat dzirdējuši, kā pirmās neatliekamās palīdzības A, B, C ir dzirdēts. Ko tas nozīmē? Jebkurš cilvēks, tāds kāds tu un es, bez specifiskas medicīniskās palīdzības, māk sniegt pirmo neatliekamo palīdzību un izglābt dzīvību pirms ierodās kāds, kurš varbūt ir kvalificētāks un gudrāks par viņu medicīnas lietās. Elpināšana, apturēt asinsriti, atsist tur elektrība ar koka dēli, vai ne, un tā tālāk. Ziniet, ja, visas lietas, bet tās glābi dzīvību, sirds masāžu. Un lai cik tur ir profesionāli vai neprofesionāli, bet cilvēki glābi regulāri dzīvības. Un redzi, ir arī tāda garīgā neatliekamā palīdzība. Un ir tāda aptieciņa, kur tu sev var palīdzēt, vai ne, ir tādas aptieciņas. Un no šīs aptieciņas tu var palīdzēt arī citam. Un es to saucu par garīgās, neatliekamās palīdzības ABC. Un šodien par to ir runa. Par garīgās, neatliekamās, medicīniskās palīdzības ABC. Pasakiet man lūdzu, kas uz aptieciņas ir galvenais simbols uz medicīniskās neatliekamās? Jā, kāds? Kāds? Sarkans. Un ir balts, vai ne, citur, uz sarkanu fonu. Kas ir pirmais līdzeklis garīgai neatliekamai palīdzībai? Krusts. Es nesaku, ka tev jāiet nopirkt kuldīgā ražots ozoko krusts, un nu tev viss būs kārtībā, ok? Vari darīt to, bet nu nevajag. Tas, ko krusts ir panācis, pirmā lieta, ko tu vienmēr atceries, lūdzu, kas ir A garīgajā, ir krusta nopelns. Kas tika paveikts pie krusta? Tad, kad tev zūd viss pamat, tad, kad tu nesaproti, ko darīt, tad, kad tu nezini, kā izdzīt vēlnārā, tad, kad tu nezini, kā dabot darbu, tad, kad tu nezini, kā tik galā ar depresiju, ejam atpakaļ pie A vienmēr. Un ziniet, tas A nav bērnišķīgs vai zīdaiņu lielums. Nē, vienmēr ejam apakaļ pie pamata lietām, jo pamati nekad nemainās. Krusts ir A. Man bija redzējums, un es pateikšu uzreiz jau, ja gadījumā es te aizrunājos, par šo ABC. A ir krusts, B ir gredzens un C ir zobens. Ja jūs esat labi iztēloties vizualizācijas vai vīzijas, lūdzu tagad iztēlojieties krustu, gredzenu, tas drīkst būt foršs gredzens, kā tu gribi meitenēm smalkāks vīriem ar lauz galvu, ja? Vai amiroņu galvu nevajag, un zobens. A, B, C. A ir krusts, B, ko gredzens simbolizē? Derību. Dievs konstanti saka, cik reizes es neesmu bļāvis, kas ir, un ko, un kā, un es visu laiku dzirdu vienu teikumu, neaizmirsti, ka tev ir derība ar mani. Neaizmirsti, ka tev ir derība ar Dievu. Tu dzirdi? Ok, man ir derība ar Dievu, ko tas man dod? Zini derības nosacījums. Zini, krusts ir līdzeklis, lai šī derība aktivizētos un stātos spēkā. Dzirdi? Viņi visi ir savstarpēji saistīti. Krusts, gredzens un zobens. Protams, pa zobeni jūs visi zina. Krusts ir līdzeklis, lai mums būtu legālas attiecības ar Dievu. Un šīs legālās attiecības ar Dievu ir derība, ko simbolizē
es nerādu dūru, bet savu skaisto gredzenu, un kuldīdzniekiem jāsaprot, kāpēc es īpaši rādu jums viņu. Paldies vēl joprojām, ka jūs uzdāvinājāt man laulības gredzenu atpakaļ. Un gredzens simbolizē derību. Šī derība dod tev tiesības rīkoties ar valstības spēku, nodrošinājumu un gudrību, ko simbolizē zobens. Šis gredzens dod tev tiesības aizstāvēt sevi, savu namu un uzbrukt pār kāpējiem. Un šie trīs iet kopā. Krusts ir līdzeklis, lai aktivizētu un nodrošinātu derību. Savukārt, tad, kad derība stājās spēkā, kad stājās spēkā jaunā derība? Nu, vēstule ebrejiem pačukstēs priekšā. Ja? Derība stājās spēkā, kad tiek izlietas asins. Amen? Bez asinīm nav derības. Jūs ziniet, ka jaunā derība ir nostiprināta Jēzus Kristus asinīs. Tās ir mans un tavs likumiskais pamats. Un risinot jebkuru situāciju, izej no tā, ko ir paveicis krusts, kas ir tavā derībā un kādas tiesības un spēks šī derība tev piešķir. Dzirdi? ABC. Un derība, šis zīmogu gredzens, atcerieties pazudušo dēlu. Nu, cūk līmenis, aizgājis no tēva nam, nāk pie atziņas, ieš atpakaļ pie tēta, varbūt pieņems pa kalpu. Vēl tālu viņam esot, tēvs izskien pretīm, mauc pirkstā ko? Gredzen, jaunas drēbes. Jaunas drēbes mīļē ir taisnošana un status. Un gredzens ir ģimenes piederība, ir mantinieka simbols. Es ļoti bieži, ļoti labi negribu dramatizēt, bet nereti es lūkšanā redzu gredzenu. Un es redzu divu veidu gredzens. Viens ir skaists gredzens, spoša dārgakmeni. Tas vienmēr ir atgādinājums par dievišķu derību. Un tad es redzu gredzenus, kas ir dārgi, arī varbūt dārgi, bet viņi ir aprūsējuši, viņi ir netīri, viņi ir tādi, es zinu, ka viņi ir tā kā no cēlmetāla, bet tās ir svešas derības. Piemēram, vienā reizē lūdzot par cilvēku, es redzu gredzenu, bet neforšo gredzenu. Es saku, ok, un es saku, man liekas, ka tev ir, ka tu esi derībā, ka tu esi netaisnās attiecībās, tu esi tā kā netaisnā miesas derībā ar kādu cilvēku, kur tev nav jābūt, respektīvi, paši saprotiet, ārpus laulības attiecībās ar to, ar kur tev nav tiesības būt tādās derības attiecībās. Un vēl man liekas, ka tu esi finansiālās saistībās. Tev ir derība ar kādu finanses, ar aizdevēju, kā rezultātā abu šo derību dēļ tu esi verdzībā. Un tā bija. Tas ir tāds aina par derību. Nevelciet jūgu, nevelciet svešu derību. Derības biķers, amen? Amen. Un ir arī ļauno garu biķers. Ir? Ir. Arī viņi operē ar derībām. Ja jūs paskatīsiet Jozuas grāmatu, jūs var redzēt, kad Dieva noteiktais kārtības un attiecību veids ir derība. Un slēdzot derību, Dievs dod derības apsolījumus. Un Dievs ir uzticams, viņš piepilda to.
Viena interesanta lieta ir, es lasīju Jozua grāmatu, es ticu, ka Dievs man mudināja viņu lasīt, nu pat tās šitajā nedēļā studēt Jozuas grāmatu. Un tur pirmā nodaļā, ja tu tā palasi kārtīgi, zini, ko Dievs viņam pasaka? Jums, reku, ir tā zeme, ko es Mozum esmu solījis. Un tā jau ir jūsējā. Dzirdi? Nevis būs jūsējā, bet viņa jau ir jūsējā. Tu dzirdi? Nevis būs jūsējā, bet viņa ir jūsējā. Jau! Bet, ir viens bet. Kas? Tev ir jāsper solis par solim un jāieņem to, kas jau ir tavs. Amen? Un tur ir milži, tur ir zvēri, tur ir džungļi, tur ir upes, lielākas, mazākas, tur ir kalni un pakalni. Bet tā ir tava teritorija. Un tev viņi ir jāieņem. Nebīsties, tas tev nav jāizdara vienam. Mans pirmais apsolījums ir, kā es biju ar Mozu, es būšu kopā ar tevi. Nebīsties un nebaiļojies. Bet tev arī ir jāiet un jāieņem šī zeme. Mums Liepājā ir vien tāda ilustrācija par teritorijas ieņemšanu. Mums bija problēmas ar telpām, svētdienas skolai pa šauri bija patīkama problēma, bet prasa risinājumu. Patīkam tāpēc, ka daudz bērniņu, nepatīkam, jo jārisina platība. Un, kad mēs runājām ar ēkas īpašnieku, viņš atvēlēja, mēs bijām noskatījuši vienu citu telpu, labāko, bet viņi bija tik labi, kā ēkas īpašniekam, viņš tā toreiz vēl smieklīgi izteicās, nu jums jau ir tāds kontingents. Tā parasti saka par noziedzniekiem, par, nu pie tā šnaba veikala pulcējās zināms kontingents. Viņš pateica par mūsu bērniem, nu jums jau ir tāds kontingents. Es tā iekodu sev lūpā, pasmaidīju, drusiņ padusmojos iekšēji. Ok, šito telpu nedosiet, bet jūs varat ņemt to telpu. Es saku, kuru? Nu, to, kas plaks jūs draudzē. Tur nav brīvas telpas. Nu, kā? Nu, gaiteņa galā. Pīpā tev? Būtu uzreiz pateicis, laidiet savu kontingentu atbilstošā telpā, kas ir pīpā tev. Es domāju, jūs jokojat, tas ir aizvainojums. Bet mēs izdarījām kā? Mēs salikām kopā galvas, mēs cīnījāmies pret smirdoņu, mēs tur darbinājām aparāts, mēs pārkrāsojām sienas, mēs izmazgājām grīdas. Man ir aizdomas, ka tā ir viena no vislabākajām telpām celtnē. Še, ņem, agribās viss gatavu. Bet mēs iespērām tur savu kāju, tur bija cīņa, tur bija pašais nedēļas garumā, bet mums ir telpa, un viņa ir viena no visforšākajām. Tas pats ir ar Dieva apsolījumiem. Tev ir Dieva apsolījumi. Un tu neesi viens. Un Dieva apsolījumi ir dibināti uz A, B, C. Krusta nopelns. Ko šīs asens ir izpirkušas, kas tur īsti ir tai derība, kas man īsti pienākās, ko tad man dod šis lielais skaistais gredzens, šīs mans taisnības skaistās drēbes, un tad izrādās vēl, kad mantiniekam ne tikai ir jāsapucējās jaunās drēbēs, kas ir taisnošana Jēzu Kristu, ne tikai ir derības, viņam ir jāmācās vicināt zobenu, kas ir Dieva vārds. Jo ar Dievu vārdu jūs ieņemsiet, ne ar spēku, ne ar vārdu, bet ar manu garu, ar manu vārdu. Un redzi, viņš jau sen bija pateicis, tas ir jūsu. Mums vajag uzdot sev jautājumu, kas ir man un tava apsolītā zeme? Atcerieties, es teicu, ka derībā ir apsolījumi. Jozua gadījumā. Tā bija fiziska zemes teritorija. Vai tā tas var būt šodien? Jā,
Vai tas var būt kāds tavs dvēseles apgabals? Jā. Vai tie var būt tavu ģimeni, radi, draugi, paziņas? Jā. Ko derība par to saka? Un jūs zināt, 2. Korintiešiem 1.20 ir rakstīts. Visu, cik Dievā ir apsolīšana. Tik Jēzu Kristu ir jā un amen. Jā un drošāk. Jā un amen. Skaties tagad vienu lietu. Lūdzu. Kad es saku amen, es saku, es atzīstu, es piekrītu. Un jūs atzīsiet patiesību, un patiesība darīs jūs brīvus. Man un tev ir jāatzīst. Jēzus ir viskrūtākais. Amen? Amen. Un ja kāds saka, ka viņš nav viskrūtākais, piedodiet pa slengu, tu pasaki, Bībelē tā nav rakstīts. Viņam ir vārds pār visiem vārdiem. Viņš stāv pār visām valdībām, varām, autoritātēm, mēlēm, spēkiem un elkoņiem. Amen? Amen! Tātad viņš ir viskrūtākais. Un es nekaunēšos viņu, bet es lepošos ar viņu. Ko tad Jēzus paveic pie krusta? Ja? Kas ir derībā apsolīti? Kas ir man un tava apsolītā zeme? Ar ko tad mēs iegūstam apsolīto zemi? Ar vārdu. Ar Dievu vārdu. Zini, es nerunāšu vairāk, ilgāk. Jūs esat pacietīgi nosēdējuši. Bet atceries, par derību bija jāsamaksā. Un vienīgā valūta bija asins. Un krusts ir gredzena cena. Krusts ir valūta, līdzeklis, nauda, lai nopirktu derību ar Dievu. Viņu nenopirki ne tu, ne es. Par to ir samaksāts, lai būtu, kas grib, lai ņem par brīvu. Paldies, kungs. Kāds man varētu palīdzēt, bet es pateikšu saviem vārdiem, bet ja tu zini, ka tāda rakstuvieta jaunajā derība ir, vienkārši pamāj man ar roku, kad es nemeloju citiem. Tikai dzīvojiet tā, kā to prasa jūs aicinājumu cieņi. Ir? Mums kā Dieva bērniem ir jāuzvedās cienīgi. Atbilstoši. Un tur nav ne grieķis, ne jūds, ne latviets, ne indiets. Tur ir Dieva valstības kultūra, tur ir Dieva valstības likumi, tur ir Dieva valstības attieksmes, spēki un gari. Nu, gari ir eņģeļi un svētais gars un ķeru. Ja? Tur ir, tā ir gaismas valstība, tur ir gaismas kultūra, un tāpēc nevajag, mums ļoti vajag atjaunot prātu, lai mēs varētu pateikt, mēs esam izslējušies savās jaunajās taisnošanas drēbēs. Mums ir skaistais gredzens rokā. Un mēs pasakam, zini ko, debesu valstībā neuzvedās kā mērkaķi un kā cūksnē. Debesu valstībā piedod. Debesu valstībā nav rūktu. Debesu valstībā nav ātrsirdības. Debesu valstībā nav diagnozes. Debesu valstībā ir identitāte. Amen. Amen. Un zini, it kā jau labi zināmas lietas. Un it kā jau nekas jauns. Bet es savā dzīvē ik pa brīdim nonāku pie tāda punkta, kad man ir tāds kā restarts. Vai
kaut kādā brīdī es atkal atgriežos pie pamatiem, vai ja vēlies, gandrīz vai sāku no nulles, gandrīz. Un es saku, Dievs, ok, ko es esmu palaidis garā? Ko es esmu piemirsis? Jo pamats jau ir juridiskais, fiziskais un garīgais ir viens un tas pats. Jēzus Kristus, tas pats vakar, šodien un mūžīgi. Amen. Tev ir derība Dievu, tev ir derības tiesības, tev ir derības mantojums, mantojums par tavu miesu, fizisko, tev ir mantojums par tavu dvēseli, miers, prieks. Tev ir mantojums garīgs. Ņemsim un paņemsim to, par ko tik dārgi ir samaksāts. Tas jau nav stāsts par mani. Tas ir par mums. Būtu muļķīgi tev dzīvot komunālā dzīvoklī, lai kāds viņš tagad arī neizskatās, vai īrētā, nu tur, kāds ir sliktākais rajons Kuldīgā. Labi, saplēsīsieties vēl. Okay. Kaut kādā nabaga rajonā dzīvo un izrādās tev, Om ir atstājusi, jums ir kāda forša pils un mūjiši te apkārt. Nu, piemēram, es jau neesmu kuldīdznieks. Nu, kāda ir? Virgs mūjiši? Īvans mūjiši. Nu, redz, Īvans frakcija Virgs. Ja, ok. Īvans mūjiši. Un izrādās, ka tev īpašumā pieder Īvans mūjiši. Bet, nu, diemžēl tu to uzzini, ka tev ir 84 un 85. Dzīves gadā tas kungs tev iesauc tur. Mājās, jā? Skumji? Skumji, jā? Nu tā, par to bija stāsts. A, B, C. Krusts kā līdzeklis, kā cena, kā nauda, lai nopirktu gredzenu. Gredzens ir status, autoritāte, vara, piederība. Un zobens ir tas, kas mēģinās čakarēties ar gredzenu īpašnieku. Sasieties, pieklīgākam jābūt ir, ja? Pamēģini sasieties, un tu lieksies pret to derību, kas Dievam ir ar mani un tevi. Amen? Un tā ir laba pozīcija. Mēs ir jāņem pozu. Dzirdi? Ir jāņem pozu. Un ir jāņem pozu. Un pēdējais teikums, ceru, kā atbildi uz tavām lūkšanām iekšējām, man patīk par to pajokot, pasludināšanas ilgumu. Tā, tu lītās. Jā, reku ir. Tava attieksme, ne mana, tava attieksme, tava attieksme noteiks to, kā tu pieiesi lietām. Un tas, kā tu pieiesi lietām, noteiks gala iznākumu. Esi ar pareizu attieksmi. Esi ar taisnīgu attieksmi. Esi ar debesu valstības attieksmi, jo tur ir svētība, tur ir brīvība, tur ir spēks. Un nepadodies, ja kaut kas nesanāk. Nepadodies. Amen. Nepadodies. Tu vismaz zini, uz ko tiekties. Ja tev bija 100 kg, tad ideālā mēs zinām, ka vajadzētu 75. Un priecājies tajā dienā, kad tev ir 98,7. Bet mēs ejam uz 75, jo gribas jau uzreiz 75. O, tu esi 75. Jā, garā. Fiziski man ir 98,7. Man ir vairāk. Es par tiem, kas ir labākā stāvoklī. Ok, tas ir cits stāsts. Debes tēvs, es tev pateicos, kungs, kad tavs vārds ir izskanējis, tava patiesība dar mūs brīvus. Es tev pateicos par katru vienu.
Es tev pateicos, debes Tēvs, par tavu svaidību, Kungs Dievs. Es tev pateicos par tavu žēlastību. Un es tev ļoti lūdzu, Kungs Dievs, lai visi šie... Oi, Kungs, man gribējās tik vienkārši visu nosludināt. Es ceru, ka tā arī sanāca. Bet ja nē, tad nāca savu vienkāršību, debes Tēvs. Izlēj savu gudrības un atklāsums gara. Un atver acis vēl vienkāršāk. Tā kā es nemācēju izstāstīt, Kungs Dievs. Bet es tev ļoti lūdzos, lai prieks ielīst sirdī. Prieks ielīst sirdī, dzirdot tavu vārdu. Tad, kad tu esi priecīgs, tu sāc smieties. Tevī atraisās krūtīs kaut kā. Tu sāc skratīties. Tad, kad tu esi nospiests, nu, kas tad tur patur brīvība, ne? Bet, kad ir prieks, tad tu esi pacelts un brīvs. Es tev, Debes Tēvs, lūdzos, lai taviem bērniem ir prieks tavā, par tavu vārdu, par tavu derību, par tavu gara darbību, Kungs. Es nezinu, Kungs, vēl ko kā saklausīt, laiks ir tik, cik ir. Es pazemīgi lūdzos, lai tu veic arī savu tīrīšanu. Jā, reku, vārds nāk. Paklausies, kad tu esi... tu esi nesis Dievam augļus. Jā? Jēzus ir vīnkoks. Jā? Ir. Jēzus ir vīnkoks. Mēs esam tie zari. Zari nes augļus. Amen? Zari ir piestiprināti pie stumbra. Amen? Sula ir svētais gars. Amen? Un Tēvs ir dārznieks. Vīna kalna īpašnieks. Amen? Reizēm ir tā, kad es un tu, mēs esam kaut kad nesuši Dievam augļus. Un Dievs to ļoti novērtējis un priecājies. Bet reizēm notiek mūsu dzīvē kaut kas tāds, kad ir vajadzīga tīrīšana. Es teiktu, apgraizīšana. Kad atkal sirds ir aprapusi, kad grēks ir tinies un aptinies un ietinies. Mīļais, ja tev ir vajadzīga tīrīšana, nestāvi savā taisnībā. Saki, Tēvs, tīri man, šķīstī man. Varbūt tas ir sāpīgi, varbūt man iegriezīs, varbūt man attīrīs, bet es gribu turpināt nest augļus. Neskaties uz tiem augļiem, kas bija. Tev būs sava alga. Neviens darbs, ko tu esi darījis Dievam par godu Jēzu Kristu, nebūs par velti. Bet ir, mums reizēm ir vajadzīga tīrīšana. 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 Tīrīšana no aizspriedumiem, no grēcīgām domām. No grēcīgiem vārdiem, no grēcīgām attieksmēm, no grēcīgām rīcībām. Tēvs ir labs dārznieks, viņš ir labs tīrītājs. Kad viņš apgraiza, tas ir labi, tas ir svētīgi. Neturi, nepretojies meistaru rokai, nekad nepretojies, bet papras, debes Tēvs, kā es ar tevi varu sadarboties? Kā es varu veicināt šo procesu? Lai es neesmu kā māla trauks, kas griež podniekam rokā. Bet kas ir padevīgs, kas ir padevīgs, kas ir padevīgs un mīcāms no jauna. Kungs, es tev lūdzos tīrīšanu. Es tev lūdzos tīrīšanu caur tavu vārdu, caur tavu garu, caur tavu pamācību, caur tavu atklāsumu, caur taviem eņģeļiem, Kungs Dievs. Paņem prom liekās lietas. Palīdz mums pašiem. Reku vārds nāk atkal. Man liekas, tas ir no 1. Pētera 2. Nodaļas. Nu, tu vari pārbaudīt, es tev tā. Bet apmēram tur ir tā. Kārojiet, kā patlaban dzimuši bērni, ja? Pēc taisnības vārda. Ne pēc netaisnības, bet taisnības vārda. Ka jūs ar to pieaugot savā glābšanā. Tātad līdzeklis, ar ko tu pieaudz Dievā, vai tas būtu piena vārds, vai tas būtu stipras maizes vārds, ir Dieva vārds. Bet paklausies. Paskaties, kas ir šajai 1. Pētera 2. Nodaļas, pirmos trīs pantos rakstīts, pirms nāk vārds par pienu un vārdu. Tad nu atmetiet visu ļaunprātību, dusmas, strīdus, šķelšanos un lēnprātībā uzņemiet, saņemiet vārdu. Tātad, ja es neatmetu un es esmu ātris savos spriedumos,
ja es esmu trenēts ātri pieņemt lēmumus, ja es esmu tiesājošs, ja man ir atbilde ļoti ātri pa visu, tas ir labs rādītājs, kad kaut kas nav ritīgi, kad man reizēm trūkst lēnprātības. Un zini, ja lēnprātība ir, tu esi aicināts pārbaudīt visas lietas, tu droši var pārbaudīt, bet nesteidzies iemest kādu vai norakstīt lēnprātībā pārbaudi, vai tas atbilst patiesībai. Un tad tas, kas ir labs, paturī sliktās lietas, met projām. Atmet ļaunprātību, atmet ātrsirdību, atmet tiesāšanu, dusmas. Sauc Dievu palīgā. Man ir problēmas ar šī lietā. Mēs sastopamies ar šī lietā. Mēs sastopamies ar lepnības izaicinājumu. Mēs sastopamies ar augstprātību. Bet zini, tās nav debesu valstības gars. Jēzus gars tas nav. Dievs saka savu vārdu. Paklausies, Dievs saka savu vārdu. Nāciet visi pie manis, kas esat grūtsirdīgi un apbēdināti. Jo es jūs gribu atvieglināt. Es gribu novelt jūs jūgu un astu, un tad uzņemiet man jūgu. Un tad, kas ir tad? Saki, kas ir tad, tālāk? Mācieties no manis, jo es esmu no sirds pazemīgs un lēnprātīgs. Mīļie, vienas no pirmajām lietām, ko Jēzus mums māca, ir pazemība un lēnprātība. Kāpēc? Tāpēc, ka lepniem Dievs stājās pretī. Debes Tēvs, es šodien nākam tavā priekšā un es tev lūdzu, lai katrs sevi izvērtē tavu vārda un tavu gara gaismā. Bet es tev lūdzu, piedod mums, Kungs Dievs, katru vienu augstprātību un lepnumu. Katru vienu lietu, kas ir pacēlusies pret Jēzus Kristus atziņu. Katru vienu gudrību un domu, kas paceļās un grib ņemt mūsos vietu un ir kā meli, kas mūs saista. Piedod. Piedod debes Tēvs katru vienu lietu, kur mēs esam sadarbojušies ar vīna dārza postītāju, bet ne ar dārznieku. Piedod Tēvs, māci savus bērnus, savu draudzi izšķirt. Runā uz cilvēku sirdīm, Kungs Dievs. Pieskaries katrai vienai sirdī šajā brīdī ar savu gaismu, ar savu svētību. Un Tēvs, es Tev lūdzos, kaut mēs dzirdētu Tavu balsu ikdienas. Un mēs, kad dzirdam, tad daram, un tā ir gudrība. Jēzus vārdā, amen. Amen.